Sveiks, draugs! Mani sauc Laila Kļaviņa, esmu Grindex komunikācijas departamenta vadītāja un ļoti priecājos, ka tu interesējies par Grindex. Grindex ir vadošais zāļu ražotājs Baltijas valstīs. Mūsu pieredze ir diezgan sena. Mēs sākām savu darbību tālajā 1946. Gadā. Un šajos gados mums esam uzkrājuši zināšanas un plašu pieredzi zāļu ražošanā. Akcijas sabiedrības Grindex organizatoriskā struktūra ir ļoti plaša, tāpēc meklējam dažādu veidu darbinieku. Gan tie, kas studē ķīmiju, gan tie, kas studē arī uzņēmējdarbību, komercdarbību un citas nozares. Pamatā sagaidām no cilvēkiem tādas īpašības kā orientācija uz rezultātu, orientācija uz pašattīstību un elastību. Akcijas sabiedrība Grindex nodarbina kopā 4 paudzes. Mūsu jaunākais darbinieks ir 19 gadus vecs, savukārt vecākajam darbiniekam ir pār 70 gadiem. 760 darbinieku strādāja kopā, no kuriem vairāk kā 500 darbinieki ir saistīti ar ķīmijas nozaru un ražošanu. Pārējie darbinieki, kas ir ap 160, ir administratīvā bloka darbinieki. Mēs ļoti, ļoti rūpējamies par mūsu darbiniekiem, sākot ar mūsu līdzfinansētajām pusdienām mēdnīcā, ar pilnībā apmaksātu transportu uz darbu un uz mājām, kā arī citi labumi. 2021. Gads koncernam Grindex bija izcils, jo tas to noslēdza ar rekordu lielu apgrozījumu, sasniedzot 231 miljonu eiro. Uzņēmums ir izvirzījis stratēģisko mērķi paplašināt savu darbību, jaunos tirgos un valstīs. Zāļu ceļš pie pacienta ir ļoti garš un sarežģīts. Iedomājieties, vien mēs savas zāles eksportējam uz 103 pasaules valstīm. Lai tās nokļūtu šajās valstīs, vispirms tās ir jāreģistrē. Tad, saskaņā ar augstiem kvalitātes standartiem un labu ražošanas praksi, zāles tiek ražotas. Kad tās ir saražotas, tās ceļo pie vairumtirgotāja un tikai tad uz aptiekām. Un kur gan pacients var uzzināt par Grindex zālēm. Vispirms jau tas ir farmaceits aptiekā, tad ārsts, bet mēs esam arī ļoti aktīvi un mums var sekot gan līdzi sociālajos tīklos, gan arī piedalīties dažādos pasākumos un konferencēs, ko Grindex atbalsta un sponsorē. Aktīvo farmaceitisko vielu ražošana ir sarežģīts, daudzpusīgs process, kuru mēs lietojam dažādas iekārtas, lai veiktu ķīmiskās pārvērtības, kristalizācijas procesus, attīrīšanu, kā arī dažādu sāļu veidošanu. Kā iekārtas tiek lietotas dažādi izmēri reaktori, centrifūgas, filtri, attīrīšanas iekārtas, chromatografiskās kolonnas un arī destilācijas iekārtas. Lielākā mūsu visvairāk ražotā aktīvā farmaceitiskā viela ir mildurināts. To mēs ražojam vairāk kā 150 tonnas gadā. Lai gan ķīmija un farmācija tev droši vien šķiet sarežģīta, esi drosmīgs. Nebaidies no šķēršļiem, rīkojies un izvēlies spert soļus, kas sākumā liekas pārdroši, tas tev aizvedīs pie mērķiem. Vai arī tu izvēlēsies strādāt farmācijas nozarē un pievienoties kādam uzņēmumam, vai arī tu pats izveidosi savu uzņēmumu, novēlam tev veiksmi.